Nu, stāsti. Ir adaptējuši rukola dabīgā liepājas šķirni. Izmantot salātos 100 gram 90 centīm, jā? Nē, nezinu. Garša laba. Pa viņi tāda rūktu, bet... Nē, viņi tikai kopā ar kaut ko sajauc ir laba. Par labu garšu klausies. Veiklā neesardzējis? Nē. Tagad modē ir, visos pasties visādās šovos Mums pilns pļaus jau klausies viņu. Tev pilns pļaus? Es daudz kur neesardzēju, bet viņi aug. Nē, šur tur, viņi tā kā nezāla aug. Režim, tas ir fonā, lai liepenīgi redzētu, kur aug. Redzēt, sītā vairs nebūs viņi. Tur gan malām. Protams, ka tas bija. Vai labais atspulgs, kad ir tajā bildē. Ā, tas bija. Jā, atspulgs tu logu, ka izstāsti glāzni jau gatavu. Jā, vajadzēs tagad taisīt varam. Var uz viņu pamēģināt. O, tu skatīties, kā es plēšu. Nav vairs, jā. Tāda blāva gaisma. Palika. Bišķi gaišāk tikā sieti. Nē, nu daudzies gaišāk īsti. Ai, jūras aizmas. Un ko domā pa skatītājiem, kas būs šodien? Daudz? Jau, trīs dienas. Kad es arī gulēšu pa tur laiku? Nu tas, nē, trīs stundas, no trījiem līdz pieciem. Un deviņos atkal? Kur deviņos atkal? Prezidentāti. Nu, deviņos atnāk vakarā biedzēt šņābi un tev iet mājās pēc tam. Šodien izstādi, atklāšana. Jā, es zinu sešos. Es vienkārši aiziešu. Mēs pēc iesa prezentācija piecos un visi pazūtē. Vai vairs lai sargā? Viņš te nevalgojas nevienu cilvēku, lai sargā. Nu jā, tā jau gan drīz izstādi. Jā, citādi viņš būtu vismaz savu meitu nevalgojas jaunāko, lai tā šķivirē. Un kaut ko, bet tā. Man iesākt vārnu, kaut ko vakar uzsmēršu. Jā, es nebija. Es arī divas darbas uzsmērēju. Kooperatīvais lido. Skaisa diena. Es smagās šodien logu. Šitā. Tie ir ostas kapi. Un es man šitā viņa arī šitā paznau šitā tā. Glēzga taisīja šitā. Smaga makuna ir šaukšā. Tās glēzni jau stāja. Redzēt ar. Labi. Ну нет, ну так.
Tā, viens pūķis, otrs pūķis, tikko kūk iekšā ir ielikt. Un trešais pūķis, ceturtais pūķis neatrads, ceturtais pūķis viņu kaut ko nozīdējis. Šis ir tāds visvairāk cietis, Šo pirmo izmēģināšu. Un tās man liezniņa, kas liezniņa. Nu sešos, ejam, jā. Tu pēc stundas būsim atpakaļ. Jā. Domāju, ka ilgāk mēs nedzersim pie promenādē. Mēs būsim tik daudz dzērā, ja, kad lāti izdzirsim visu. Jā, tāpēc pateic piecos un paši sešos, un tu būs piecos. Ā, labi, piecos savēja. Kāpēc es iznācu no cietuma, es vairs rūpīju. Širdelės. Širdelės. Ten gimė Kotrina. Jo. Plenerinė dukra. Gerai, tai einama cik ļoti attīstās vīna darīšana Latvijā un kā tik netais vīna. Un
no visām iespējamām ogām, un vēl nezinu no kā, un tad brāls teica, nu, tas gan ir fantastiski. Vienreiz sāks arī no sēnēm vīnu taisīt. Tas man kaut kā iespiedās atmiņā, kā tāda ļoti skaista aprakcija, kuru tad arī pēc tam es izmantoju, ja, kā iztādes nosaukumu. No kādām sēnēm? To mēs nezinām, tas viss vēl ir nezināmas, ja? Kad cēļījums tik radīts, tiks radīts, tad tā vairs tā būs realitāte, ja? Tā vairs nebūs aptvērtība. Nu, var arī no mušu, nu, es nezinu, nu. Šis ir eksperimentālais, jo kārvēns var arī aptvērtas pietras. Varam ķerties pie vīnu glāzes. Paldies! Diena laikam 4. Diena ir. Man tāds aizdomas ir. Jāuztros. Vakar bija 3. Vakar bija 3. Šodien 4. Rītā 5. 6. Vēl bišķi vispār diezgan daudz varu kļūt. Bērni pazīmējuši tie. Kaut ko tītni. Es nokavējis esmu. Arī bērni pasākums. Nes nokavēju. Pie kārt ir viss, gan ir mans karoks palā tur. Sēdēs. Fotografu bildi arī. Laikam gatavu.